Pirmais mačs 29. aprīlī RFS pret no Jūrmala no Daugavpils. Spēlē Vladislavs Sirmutovs numur 37 un izvirzītais uzbrucējs Čekezin Laurīts numur 11. Cities pa vārtiem un vārtu pārliknis. Tas ir Darko Micelskis, Talstienu Karelis, laikam RFS komandā, jo viens vārds viņš jau šo zonu ir guvis ar Talšāviem. Viņam divi momenti pat spēlē pret Spartaku otrajā puslaikā. Klādi, jo tagad piespēlē uz tukšiem vārtiem, kurš sitīs tukšos Varslavāns. Nē, nesit beigās, nu, jau tāds pirmais ugunsgrēks daudz būs tādu. Turpināt tādā pašā garā, uzmanīgi sekot pretnieku darbībām. Tagad Elvis Stugls mēģina ieskriet šo, iedzīt šo uzbrukumu uz priekšu. Maras švārtu priekšā un tomēr vārti. Rikošēts, jā, izskatās, ka pat ne Klādi, bet savu spēlētāju no Foso Apijas bumba nokļūst vārtos. Tagad atkārtojumā par to pārliecināsimies vai tieši pretēji apgāzīs. Šo teoriju ielaiž vārds Vladislavs Skrupskis 10. Minūtes izskaņā. Nu, nebija viņam iespēja glābt pirmajās 10 minūtēs, palīdzēja pārliknes, bet tagad vai nu Kladio, vai nu arī aizsargs Apija. Tagad Šimkoviču zāru griezīs bumbu un Stugļa virzienā, bet tur arī labi nospēlē no gaisā. Un tas mums bija, tūlīt pateikšu, Šeremetovs. Jā, ielaida viens vārds pēc Turstiena pret Spartaku, manis minētais Rivoira atzīmējās otrā puslaika sākumā, bet kopumā sitiens viens bijis tikai no distances. Darko Micelskis pašā spēles sākumā bija vārtu pārliknes, tagad piespēles tālo stabulu Kuadio. Tagad gan Kuadio, 2-0, Sedriks Kuadio pēc piespēles no kreisā flanga. Palielina pārsvaru RFS tikai pirmā puslaika beigās. Kaut kā pavisam viegli šie vārti izskatījās, statiski nospēlēja no aizsardzība, nedomāju, ka šeit vārtsargs vainojas. Paskatīsimies gan atkārtojumā, varbūt varēja iet pretī bumbai uz pārtveršanu, ja bumba uzkārās ilgi gaisā. Viss notiek tādā dabiskākā kārtā, bet nu... Kladio sitiens un Skrupskis atvaira, otrais sitiens tur saskrējās viņš ir. Pret, nu, šeit zini par Skrupskis, arī viens jautājums ir, kuru es negribu lasīt. Jo... Tas, man liekas, reglamentā nav tik dziļi atrunāts. Vairāk tiešām par sponsoru logo, par pašu sirsnīgas logo Villela. Šeit pie viņa bumba negaidīta atlēdz, bet Villela izskatās tiešām negaidīja. Spēle beidzās desmitos, bija garš pagarinājums. Tur, nu, tad, pēc 21 stundas atpakaļ Ronalds Putāns laukumā, bet tagad 3-0. Profesors Artūrs Zuzins atroda Villelu soda laukumā, izgājiens 1-1. Pirmajā puslaikā teicām, ka Villela neizmantoja vienu labu momentu, uzsist pa bumbu no labas pozīcijas. Šeit viņš nevainojami izmanto 1-1, bet lielākās uzslavas tik un tā Artūram Zuzinam, kurš perfekti trajektoriju, spēku, visu izdara. Man nevienmēr patīk tas arguments, ka tev ir jāizcīna. Šeit kļūdās rupi Vireznovs, Varslavāns soda laukumā, Renārs sitiens un atvairas Krupskis, nu tieši virsū Krupskim arī bija šis sitiens, vēl viens sitiens, tagad gan bumba ir vārtos Darko Micelskis gūst vārds, savus otros vārds sezonā. Nu, varbūt tas ir sveiciens Angelovskim, Ziemeļu Maķedonijas nacionālās izlases galvenajam treneriem, bet nu Darko spēlē nepelnīti, bet nepieklājīgi maz. Negaidīt, ja viņš cer, tad jau viņš būs pilnībā gatavs ar lielu pārliecību, ja es tam azapērties vadīju. Riškalda piespēlē un Maurīza netrāpa vārtos, kas par iespēju no mūža iespēja. Artūrs Zuzins tagad ar bumbu. Lūk, viens no tādiem pieredzējušiem spēlētājiem, kurš ir izspēlē Latvijas izlasē sitiens un bumba nokrītē virsū tīkliņam. Jā, izskatās, mēs varam vietējo Marko Rēgžas fanklubu atvert, bet šīs spēles tiešām gaidījām, bet nesagaidījām. Grūts minūtes būs tagad, no, jo daudz svaigu spēlētāju, bet arī Maurīza skrien un aizskrien, viņš no Žigas. Maurīza! Vārti! Pirmie vārti no komandai virslīgā! Brīnums, miraklis Maurīza, iesitis vārtus, RFS ieliež vārtus, es atkal izcelšu piespēles autori, jūs tūlīt atkārtojumā redzēsiet, tas bija Aleksijs Griezinovs. Krīvijas otrajā pat spēka līgā. Sirotovs, nē, tomēr Griezinovs un Griezinovs strāpa sieniņā. Nevar sacīt, ka te būtu kaut kāds 150% pašadeve, ļoti labs futbols un kaut kas ļoti spilgs. Tagad atkal no tieši uz priekšu vēlreiz viens mēģinājums. Kas par sprintu un Vigra Maurīza 4-2! Maurīza! Fantastika, ko dara Noa, atkal izvēt 1-1 pussargs savas komandas spēlētāju. Ja nekļūdos, tas bija Šeremetovs. Varbūt redzēsim atkal atkārtojumā un 2-4, kas to būtu gaidījis, ka Noa gūs divus vārtus pret visu čempioniem. Varbūt tagad Noa vairs negribēs atsaukt savu brendu atpakaļ. Divi vārti, kuri atbalsta šo komandu tāpēc, ka tā komanda spēlē virsīga, nevis tāpēc, ka viņi pazīst kādus cilvēkus no iekšienes. Centrējums soda laukumā un Zuzins paceļ kāju, noteikuma pārkāpums nav. Šeit ir spēles beigus vilpe. Uzvar šajā mača RFS, bet tikai ar 4-2.